Re! Viss ēters ir te! Lielajā ģildē skan Antonio Vivaldi sonāte La Folie, jeb latviskojot ārprāts. To šīvakar koncerta programmā ir iekļāvusi viena no enerģiskākajām senās mūzikas grupām Eiropā un moderns solists. Līdzās Vivaldi tajā iekļauti Johann Sebastian Bach, Dominika Pellegrini, Henrija Pērsela un citu klasiķu skaņdarbi. Mūsu grupas ideja ir apvienot dažādus stilus un žanrus no pilnīgi dažādām sfērām. Tādā veidā rodas ekspresija. Tās ir emocijas, kas mūs ir uzrunājuši pirms tūkstošiem gadu un vēl uzrunās pēc tūkstošiem gadu. Tās tiek izteiktas pilnīgi dažādās valodās. Es savukārt cenšos to pateikt, apvienojot dažādu stilu komponistu darbus. Tas ļauj uz šķietami labi zināmu skaņdarbu paraudzīties citādāk. Arī šī vakara koncerts nebūs izņēmums. Tajā līdzās Bacha, Vivaldi un Henrija Pērsela 17. Gadsimtā darinātajiem skaņdarbam skanēs šīta tēma. Tā ir grupas Nirvana dziesma Something in the Way. Vērojot Pink Floyd, Beatles un vispār daudz no 60. Gadu mūziķiem ir ietekmējušies no baroka. Viņi atkārto pamatlīnijas. Tās ir harmonijas, kas ieder šajā jaunāko laiku mūzikā. Nezinu, kā tieši Nirvana ir ietekmējusies no senās mūzikas, bet tajā pat tiešām ir daudz viduslaiku skanējumu. Hugo Ticciati kopā ar aburošā mezzosoprāna īpašniece Luciano Mancini un citiem grupas biedriem ar šīvakaru koncertu atklās starptautisko senās mūzikas festivālu, izskanot itāļu baroka šedevriem, gregoriskajiem un renesans dziedājumiem, bērnu koncertam un tradicionālajiem Vivaldi gadalaikiem rundālē. Šogad esam aicinājuši Kristīnu Balanas kā solisti. Tiesa gan viņa jau pāris gadus atpakaļ bija, bet tas bija tieši tajā Covid laikā, kur varēja noklausīties laikam 50 cilvēku šo koncertu. Bet nu, šobrīd tas būs kā ierasts Rundāles pils parkā. Cerēsim uz labu laiku. Tāpat koncerti notiks Mazajā ģildē, Jāņa baznīcā un Rīgas domā. Festivāls norisināsies 4 dienas un ar koncertu rundālēm noslēgsies sestdien 9. jūlijā. Jānis Lācis, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.